Thank you.
mācēju un nācu vest. Ai, tēvu zemes tūri stūriem! Es atminos, laikam pēc 5 gadiem, 30, kad arī esmu šīs skatuves dejojis šīs dejas. Un tā ir mūsu zelta klasika. 2015. gadā. No mūsu mātoja maliņš šodien skatās un šagad šo deju radītājs. Šobrīd ir Latvijā veļu laiks. Mēs dzīvojam klusībā 11. atgriešos. Bet jau palēnām iedzedzam pirmās atveces svecītes. Rīt ausīs gaisa. Rīt ausīs gaisa. Thank you.
Pavičar kaut kam
Mums viņa ir viskaistākā.